Labdien! Jaunceļvē studijā Aldis Kušķis. 9. sērija ceļojuma Kušķis. Sadarbībā ar National Geographic Journeys kopā ar ceļojuma aģentūru Staging Travel Design. Mūsu šī raidījuma viesis, Saeimas deputāts un visu laiku lielākais un, manuprāt, lādzīgākais aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis. Runāsim ar Raimondu par XXXXL izmēru ceļojumiem. Liela auguma cilvēkiem par to, vai un kā ceļojuma industrija ir adaptējusies tam, ka mēs visi, principā, visa pasaule kļūstam lielāki. Bet iesildamies ar dažām noderīgām domām. Sliktās ziņas. Cik nu slikti, bet tā nu ir. Mēs kļūstam garāki, smagāki, un mūsdienu transporta industrija un tās sēdvietas netiek mums līdzi. Tur vajadzētu padomāt par dažām detaļām. Ja jums ir aviobiļete zem kādas vienas konkrētas aviokompānijas koda, piemēram Lufthansa, tad vai vienmēr ir jāizpēta, kura ir tā aviokompānija, kura lido to visgarāko lidojumu, piemēram no Frankfurtes uz Āfriku vai uz Karību valstīm. Šajā gadījumā var gadīties, ka tā aviokompānija var būt Condors. Un tad jūs varat uzzināt, kāda ir konkrētā lidmašīna, kura lido šajā maršrutā no Frankfurtes, pieņemsim uz Karībiem vai uz Āfriku ar Condoru. Un, ja nu gadījumā šis konkrētais lidmašīnas modelis ir Condora, Boeing 757-300, tad jūs uzzināsiet, cik šķībi jums būs jāsēž gadījumā, ja jums ir pagarākas kājas. Svarīgie mērvienības. Pitch ir attālums starp jūsu krēsla galvgali un priekšējo krēsla galvgali. Width ir sēdekļa platums. Cik plata ir jūsu sedvieta? Tad konkrētajā Condorā ir pasaules garo lidojumu, long haul lidojumu, vismazākās sēdvietas. Attālums starp sēdekļiem 29 caurules, kas ir 73 cm. Width sēdekļu platums 17 caurules, kas ir 43 cm. No mums aktuālajām aviokompānijām, ar kurām mums šeit no Latvijas ar kaut ko konektējoties Eiropā biežāk nākas lidot, vēl tikpat skarbi sēdekļi varbūt ar lidojot ar Iberiem, ar precīzi to pašu konkrēto modeli Boeing 757-300. Domājam, izpētam un tad ceļojam. Gaumīgas ziņas. Vai ironiski gaumīgas ziņas. Pēc ASV statistikas biroja datiem pagājušajā gadā naktsmītņu izmaksas ASV pieaugušas par 4,46%. Vācijas turistiem saskaņā ar Financial Times augusta informāciju kurortu ceļojumu cenas augušas par 6% pēdējā gada laikā. Japānas ceļotājiem saskaņā ar Reuters 2019. Gada maija ziņu izmaksas augušas par 15% gada laikā. Toties Latvijas ceļotājiem viss skaisti un sapņaini. Nekādu cenu pieaugumu, jo šādu precīzu pētījumu nav. Vienkārši nav. Būtu interesanti, ja kāds uzdrošinātos izveidot metodiku, apkopot informāciju un katru gadu ziņot par ceļojumu cenu pieaugumu. Skarba, bet noderīga informācija. Nu, ja nekāda ceļojuma aģentūra, tad varbūt tās kāds cits. Lūdzu. Tas būtu ļoti derīgi. Galamērķis attaisnotam ceļojumam. Dažreiz mūsu dzīvē nodara kāda mistiska nots. Tās mistikas vispār mūsu dzīvē dažreiz ir nedaudz jau par maz. Tad padomājam par Stambulu. Mevlevi sufistu ordenis vai vienkāršākā formulējumā virpuļojošo dervišu ordenis. Kādreiz augstās mākslas aizstāvi, pēc tam praktiski aizliegta prakse sekulārās Turcijas pirmsākumos, tagad UNESCO atzīta un visas pasaules iemīlēta samā ceremonija – meditatīvā deja. Turcija ir dažāda, Stambula ir vēl bagātāka ar daudz ko, un tieši šīs te mistiskās prakses ir Stambulā iespējams atrast dažādās vietās. Un katrai no šīm te vietām ir tāda sava aura, savs koncepts, savs turistiskuma līmenis. Trīs vietas, trīs dažādās noskaņās. Visvairāk turistiem orientētā – Hodža paša kultūras centrs. Tur dervišu dejas ir ar dažādiem vizuāliem noformējumiem un, manuprāt, ļoti informatīvi, bet nedaudz pa daudz turisma.
vēsturiski un reliģiski nopietnākā versija ir Sufija sākotnējā svētvietā, kura tagad ir muzejs Galavati Meblevi muzejs. Tur varbūt tās tā nedaudz ar puteklīti, bet izteikti izzinoši, vēsturiski un precīzi. Trešā vieta ir Sirkeci vilciena stacijā, kas ir eksistējoša un darbojošās vilciena stacija, kuras zālē divreiz nedēļā varbūt tās ir visautentiskākā noskaņa, visinteresantākā pieredze. Man konkrēti galva sagriezās un aizlidoja. Raimond, vai ir būts Stambulā? Ir būts Stambulā un ir arī redzēts derviša priekšnieksums, un tas arī atstāja ļoti lielu iespaidu skatoties, cik ilgi viņi tā var griezties, un tas tērpu kopums kopā ar tērpu rada tādu pārdomus tev, kā to var izdarīt. Tas tāds, tu, tāds, jā, tāds var pasapņot un aizdomāties, kā viņi vispār to spēj izdarīt. Un viņi tā var griezties, nezinu, stundām. Jā, bet viņiem ir sakars ar kosmosu. Iespējams. Un ar Zemi. Iespējams. Tā viņiem vai mums. Katrā ziņā mums skatoties, tā mistiskā pieredze nāk tuvāk, kaut vai tikai tāpēc, ka mums noriebst galva. Jā, nu skatoties vien tieši tā, jo tas ir tiešām iespaidīgi. Un, nu, protams, ka kad tas ir kādā uzvedumā ieintegrēts vēl iekšā, tad tas ir pietiekoši īsts laika posms. Bet, protams, pie kaut kāda muzikāla noformējama, droši vien stacijā tur varētu ilgi pavadīt, skatoties, kā tas notiek. Stambula. Viesnīcu zīmols meķis, kur un kā mēs guļam, ir ļoti svarīgi. Un kas mājas saimnieks, arī tas ir svarīgi. Ja nu var palikt pie krustēva, nu tā, lai droši, lai interesanti. Francis Ford Coppola ir ne tikai krustēva režisors, bet arī veiksmīgs viesnīcu īpašnieks. Viņu sauklis – cinema, wine, food, hideaways and adventures. Precīzi. Pilnīgi precīzi. Belizā, Gvatemalā, Buenos Aires pilsētā un, protams, kā jau krustēvam pienākās, arī Itālijā. Itālijas dienvidos, kā jau pienākās. Iedomājieties, jūs esat Francis Ford Coppola, jūs ceļojat pa pasauli, jūs pētat vietas, kur filmēt savus filmus. Jums iepatīkās kāds konkrēts pasaules paradīzes stūrītis, fantastiska māja, un jūs esat cilvēks, kurš to var atļauties. Jūs nopērkat to māju, un tā vairākas reizes. Un vienkārši, lai tās mājas nestāvētu tukšas, tad jūs no sākuma saviem draugiem ļaujat padzīvot, kamēr jūs tur neesat, un pēc tam saprotat, ka tas viss ir jāuztur, un to visu var pārvērst par biznesu. Lūk arī Francisa Forda Coppolas ģimenes īpašumu stāsts. Tik mājīgi un personīgi tas tā arī tiešām arī ir. Un ar nelielu, bet reālu varbūtību ar krustēvā režisoru iedzert kādu glāzi, vai nu viņa paša vīna, vai jebkas, kas jums abiem tur sanāks tiekoties un sarunā, ja viņš šovakar ir mājās. Vistavāk sirdī, protams, man personīgi un visiem ir Itālijas šarmantā deviņistaba Palazzo Margarita, kura atrodas netālu no šī gada Eiropas kultūras galvaspilsētas Materas, alu pilsētas. Katrā ziņā tajā reģionā jums būs ko darīt vismaz 2, 3, 4, 5, 6 dienas, bet var arī vienkārši divas naktas, kur viena naktas Matera, viena diena Matera un Alberetto. Un ļoti viegli sasniedzami ar tiešajiem lidojumiem no Bari. Vai arī viss maksimāli, tieši tā kā jābūt, privāta sala Karību jūrā, Belizes Koralkaja, jums divatā vai plašākai ģimenei, maksimums 10 cilvēki. Cena laba. Bankrots nav garantēts vispār pie viņa mājās. Cenas no 200 eiro nav lēti, bet tas nav bankrots par nakti, piemēram, Buenos Airesā, vai 400 eiro Belizes viņu kūrortā. Garšīgi ar krustēvu, ar glāzi vai bez glāzes. Jaunceļvēja studijā vēl ar vienu Aldis Kušķis. Divītā sērija ceļojuma Kušķis sadarbībā ar National Geographic Journeys kopā ar ceļojuma aģentūru Staging Travel Design. Un atgādinu, ka mūsu šodienas viesis ciemos visu laiku lielākais, labzirdīgākais aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis. Ekspres intervija. Ātrie jautājumi, ātrās atbildes. Lidostā ierodies laicīgi vai pēdējā brīdī? Cešos laicīgi. Bet nevienu reizi neesi nokavējis? Līdz šim brīdim nē. Viss ir priekšā. Labāk lielā daba vai pilsētas, kas interesē?
Protams, ir interesants arī pilsētas ar savu arhitektūru un vēsturi, bet laikam tomēr man tā lielā dabā kaut kā uzrunā vairāk. Vairāk vēl kā, un ja dzīvojam viesnīcā, brokastis room servisā vai bufetē? Nē, bufet, tas jau tāds gan rituāls, gan arī viss tas garša buķeti, kas attiecīgam reģionam vienmēr ir klātesošs, un tas, man liekas, ir tāds tā kā ikdienas rituāls, jo, nu, jā, ir jau forši, droši vien, romantiski un jauki. Ka tev kaut ko atnes uz gultu, bet man liekas, ka tomēr tā. Tu atstāsi kādām citām privātām jā. Reizēm, jā. Visu laiku labākās atmiņas par ceļojumiem? Es ceru, ka viņas vēl būs, bet ja tā ātri skrienot cauri, tad droši vien viens tāds skaists ceļojums bija Amerikas rietumu krasts 15 naktis. Ar diezgan lielām pārmaiņām un interesantiem tādiem negaidītiem notikumiem, tai skaitā arī sievas dzimšanas diena, mans sievas vārds ir Viktorija, ierodoties tā jubilēja tieši sakrit, ka mums ir jānakšņo nāvs ielī un nevad štatā un ejot nezinot tā viesnīca restorāna nosaukuma, protams, gājām vakarā, nu, iesim uz restorānu, un tas restorāna nosaukums ir Viktorija. Tā kā, nu, tas tāds, bet īstenībā tiešām viss tas brauciens, kas bija sakārtots un piedāvāja Amerikas puses, kas caur mūsu Latvijas turistu kompānijām sakārtots, tad mēs ar šo katalogu bieži dalāmies daudziem cilvēkiem, mēs iedodam, jo tur tiešām ir ļoti gaumīgi salikts, un tu arī, mēs nonācām no Los Angeles visus tur lielais kanjons, līdz augšā līdz San Francisco un pa krastu lejā. Fantastiski. Un tu, protams, sievai varēja teikt, ka tas ir pilnīgs pārsteigums, bet, manuprāt, gan jau tur par visu bija parūpējis. Nāvs ielējām. Nāvs ielējām. Bet noteikti, varbūt tās, nevis noteikti, bet varbūt ir kāda vieta, kur tu negribētu atgriezties vēlreiz. Nē, nu, ir bijuši visādi gadījumi, starpgadījumi, bet tad, kas pēkšņi tagad atmiņā kristu, kur tā varbūt ne, bet viens tāds tiešām tāds neamalīgs sajūts ir bijuši vienreiz, tāds pa īstam, un neamalīgs tās ir dienā Āfrikā, un tas bija tāds, bet tas neticās uz visu dienu Āfriku, tas tieši uz to konkrēto pilsētu, tas vakars un tā, bet tās tieši. Durbanā vai Johannesburgā? Tas bija netālu no Johannesburgā, tā bija Rostenberga, kas ir blakus tam Sun City, kur mums bija sacensības, un mēs izdomājām aizbraukt uz turienu. Bildes ir kalorītas, bet tad, kad sākas tuvoties tums, tad mēs izdomājam laikam labāko risinājumu, ka varbūt ātri vajadzētu mēģināt tomēr doties atpakaļ. Nu, labi, tad to konkrēto vietu izsvītrojam, vēl, jā, lai paliek visa dienvidā priekšā. Kāds ir nākošais lielā ceļojuma plāns? Plāni jau ir varētu daudz, bet nu, šobrīd ir tāds, kurus varētu tiešām vēlēties tā, varbūt būt vai nu Islanda vai Ukraina. Diezgan kardināli divas dažādas. Es esmu pilnīgi pārliecināts un skaidri zinu, ka abas ir lielisks, bet tu var tā kā Islanda, tā kā ceļojums, bet nu, labi, parunāsim par to. Tāds līdz detaļām sagatavots ceļojums ir tā improvizēta? Protams, ja brauc kopā ar ģimeni, tad daudz detalizētāk. Ja brauc kādreiz divatā, tad nu, viens no skaistākajiem mūsu ceļojumiem bija sestdienas pēcpusdiena mājās. Braucām, es jau tev aizdīšu uz Monamiņu mašīnā un vakars nekas nav sarunāts. Ideāli. Fotografēja ar kameru vai ar telefonu? Kamera ir dēlam, bet es šobrīd vairāk izmantoju telefonu. Nu, vienbrīd bija iPods, tad šobrīd viņš nav. Tad ar to, tās bija daudz kvalitatīvākas bildes nekā. Bet, nu, man, protams, bērni smaida par manu telefonu, bet nu, es ceru, ka kādreiz. Jo man vispār iepriekš bija vispār podziņa telefons. Nu, kaut kā tas dzīves gājums ir mainījies, un man jau man ir arī tāds prusku viedākā ierīce, bet ar vienu viņa ir tāda, kas bērniem izsauc smaidu. Nu, labi. Šo mēs atstāsim kā noslēpumu, bet tās bildes tad sociālajos tīklos vai tā kā tur es ļoti, ļoti slinks un iepriekš arī man atrodoties tajā amatā, kurā es biju 3,5 gadus, tad tas bija zināmā mērā, nu, nezinā, nu, tas nebija liekts, bet nu, rekomendācija, ka tomēr ne, jo sevišķi grūti bija saruna ar manu jaunāko dēlu, ka nu, tomēr pēc iespējas mazāk, jo sevišķi par savu dzīves vietu un mājas apkārtni. Tie ir drošības apsvērumi.
Vai kādi no ceļojumiem, kādi pirkumi parasti vai suvenīri, kas ir tās, kas atmiņā paliek? Ir daudz, ir ledaskapis ar magnētiem, kā mēs smējamies, būs jāpieperk vēl viens papildus ledaskaps. Šobrīd ir izaicinājums atvest tādu magnētu, kāds varbūt pie tā ledaskapa nav, bet ir dažas lietas, kas ir tiešām labas un es tā nākot šeien arī pārdomāju. Viena laba lieta, kas man izdevās nopirkt vēl tālē 2001. Gadā Havaju salās, tas tāds havaiešu krekls, un man bija lēmts šogad arī pabūt Havaju salās, un es sapratu, ka tas 18 gadus atpakaļ pirktais krekls bija pietiekoši labs kvalitatīvs, viņš vēl ar vienu man der. Okay. Un tik interesantas krāsu salikumi es pat šoreiz šajā gadā staigājot tur, nu, paskatoties, vai varbūt nopirkt jaunu, nevarēja nemaz atrast. Jā. Jā, interesanti. Pēdējais tāds kultūras piedzīvojums, tepat vai apkārt kaut kur? Jā, kultūras piedzīvojums pēdējais bija ļoti labs šī gada laikā. Gruzijā, kas tiešām man ir iekritusi sirdī un rekomendē visiem, tas ir tiešām, ja cilvēki vēlās noķert patiesību, labsirdību, ciemošanos un labvēlību, tas ir brauciet, bet mēs bijām Svanetijā un bija vakar noslēgums, kur Svāna ansambles uzstājās, vīrs ir man matiem un tā, un bija līdz arī mazmeita un tā, un tad visos tērpos un tas visas gruzīnu tautas dziesmas un dejas un viss. Nu, bet tas bija ļoti patīkami, ka viņš apsēdās, tas vadītājs, paņēma ģitāru un viss tas ansambles visos Gruzīnu nacionālajos tērpos sāk dziedāt Yellow Submarine. Autentiski. Pilnīgi Gruzijai autentiski. Tas bija tik patiesi un bet sirsnīgi un tas man tiešām tas tād viens spilgt atmiņa, bet īstenībā jā, Gruzija tas ir no viesmīlības kalngals laikam, ko es esmu savā dzīvē šobrīd redzējis un ļoti palika iespaidos tiešām. Lieliska pieredze. Jā, ir rekomendēju visiem. Saturīga saruna Raimond Berman par ceļojumiem liela auguma cilvēkiem. Un transporta industrija visu piegriezusi vidusmēram. Vai ir kāds transports, kurš ir padomājis arī par cilvēkiem ar tavu augumu? Ir. Es, protams, arī attiecīgi, ka nu, nav jau sevišķi liela ģimene, trīs bērni, suns un kaķis, bet īstenībā, jā, nu, Chrysler Voyagers, es nedrīkst, nezinu, vai es drīkst teikt nosaukumu šeit, bet tā ir kompānija, kur piedāvā šos krēslu tādu vānus, un viņi arī, es tiešām apzināti arī sēdējis dažādos citās apvidus mašīnās, vai nu viņas kaut kā savādāk ir uzkonstruētas vai kā, bet šī mašīnā tiešām mans attālums līdz logam. Ir vēl attālums? Ir ļoti liels. Un citur ir daudzās, nu, ļoti, ļoti graznējās šajās apvidu mašīnas. Iesēžas man uzreiz plecs atdurās pret stiklu, un tās ir tās lielās un skaistās apvidu mašīnas. Bet tas ir par mašīnām. Lidmašīnas, vilciena, vecie vilciena ar koka beņķiem. Jā, bet tur ir ērti. Lidmašīnas arī ir dažādas. Ir ērtas, un, piemēram, Embraer, kas Brazīlijā lidoja, viņas ir ļoti tiešām. Amerikā mazās starppilsētu lidmašīnītes. Ir kā ir. Ir pārsteigums, kādu laiku apakaļ braucot ar ģimenei, bija nu, šīs čarter lidmašīnas, kuras, man liekas, es nevaru to apgalvot, bet, man liekas, ir papildus krēslus salikuši. Līdz ar to tās tie attālumi ir palikuši tik mazi. Tās ir vislētākās apgabaļietas attiecīgi ar vislētāko pieeja. Bet tur ir arī cits izaicinājums. Tur arī, man liekas, tas skābekļa patēriņš nav izrēķināts tajā lidmašīnā. Tas un tādi cilvēki daudzumi. Jā. Jā, un man paša personīgā pieredzes jau divreiz noģība. Un tad bija tāds diezgan nu, tā sajūtas. Un tad, kad tu sāc redzēt, ka sāk ģīpt vēl tajā lidmašīnā cilvēki, un līdz lidojuma beigām ir vēl kāds gabaliņš, laiks, jā? Jā, tad tas bija tāds, jā, bet nu, viens laba lieta, ko esmu sapratis, ka nu, šajās ceļojumos, ka nu, man tas laikam mērtākā vieta tomēr kā lielam cilvēkam, es nezinu, kāds, kuram ir, tā ir ārmala pie es, un ja ir iespēja, es vienmēr cenšos arī pacelt šo roku, tur šobrīd ir daži lidmašīni, kurus ir uzražojuši, ka es viņus vairs nevaru pacelt, jā. Bet ļoti daudziem ir pārsteigums, redzot, ka es ienāku vai ejot ārā, ka es reiz paceļu, un tas ir daudz ērtāk sēdēt, jo nu, tas rokturs, protams, ieriebežo. Bet, jā, nu, ir, priešlams, atšķirības. Šobrīd, man liekas, arī Air Baltic jaunie bombardieri, nu jau gan Airbus kompānijai piedarošie,
Ir pietiekuši ērti, man liekas labi, un, bet, nu jā, kā es teicu, ja man ir ārmala, tad es varu aplidot apkārt zemeslodē, man tas netraucē, bet ja man trāpās sēdēt pa vidu, tad nav droši vien nejūtos es komfortabli, ne arī tie, kas sēž gar malām. Bet, ja piemēram, es pieļauju, ka kādreiz sporta laikos… Es tev varu izstāstīt gadījumu, mēs lidojām no Glasgows uz Monreālu pēc sacensībām, viss tas… Sacensību dalībnieku kopums iekāptē lidmašīnā un tad apsēdās trīsvietīgā, kur ir trīs vietas, divi spēka vīri, un atnāca trešais, kuram jāsēž pa vidu, un atnāca arī stjuards un skatījās, kur tā trešā vieta ir, jo mūsu plecs bija kopā, un tur to vietu nevarēja redzēt. Tā kā ir šādi, jā, nē, nu tas tiešām ir dažādi, ir šie apgrūtinājumi, bet, protams, kad sagadās, ir vēl viens tāds, atmiņās diezgan smags lidojums no Sidnejas olimpiādes, kad es sēdēju pa vidu, un apkārt man par abām pusē sēdēja arī pietiekoši nozīmīgi cilvēki, un man bija pēc operācijas roka, nu tas ir viens no sāpīgākajiem atmiņām manā, kad es izkāpu vīnē ārā, es teicu, man ar zeltu var apbērt, es laikam lidmašīnā vairs atkal iekāpšu. Nu, tie ir tādi apgrūtinājumi, bet, nu, protams, arī atkarīgs no apkārtējiem, kā tu jūties. Bet... Nu, var mēģināt piepirkt klāt par mazu, bet godīgi naudu, emergency exit. Emergency exit, jā. Kur tad jāorientējas ar to, ka varbūt tās, ja tu esi klāt pie lūkas, tad varbūt tās nedaudz sals labā vai kreisā ciska. Esmu priecīgs, ka man bija iespēja būt šepat Air Baltic apmācību centrā, un es sapratis, ko nozīmē šo evakuāciju mēs gājām, ka 45 sekundžu laikā ir jāspēja evakuēties, un tu esi pats pamēģinājis to, un tu saproti to, un tas tiešām, nu, es domāju, jebkuram cilvēkam tas būtu noderīgi, jo tas, tu strādā kā algoritms, jo pirmā reize bija, mēs visi aizgājām bojā, un tad, kad mēs sapratām, kā mums jārīkojas, bet tas tiešām ir, nu, ka mēs neviens nezinām, kas būtu jārīkojās, kad būtu kaut kāda krīzes situācija, tā kā tas ir, un, bet ir arī kompānijas, kuras ļoti laipni saprotot, redzot manus gabaritus, pašas sakārto to. Pieliktē tevi, jā. Jā, jo, nu, nu viņi ir, būtu priecīgi arī tie pārējie cilvēki justos labi, ne tik daudz varbūt uztraucoties pa mani, cik varbūt par tiem pārējiem. Jā. Bet, jā, nu, kā es teicu, es neesmu, bet ir cilvēki, kas tiešām ļoti lieli, un viņiem varbūt nav šis paša fiziskā sagatavotība, ilgstoši sēžot kaut kādās vietās. Jāceļās, ir jāsteigā, ir jāvingro, ir es spēju, spirzlos jāceļ. Man daudzi prasījuši, kā es to spēju, bet es kaut kā pielādājos. Es mierīgi nosēžu, jā. Okay. Es atvainojos, ok, mums ir apmēram, gandrīz man ir līdzīgs tev augums, bet varbūt es esmu puse, bet es ceļos kājās un staigāju. Bet tas nav tikai transports, vēl ir naktsmītnes, nu, gulta. Svarīgi. Svarīgi, izmērs, jā, kaut kā atmiņā nekrīt, ka būtu kaut kā, nē, nu, kaut kur tur Vācijā, bet tas bija ļoti zemes kvalitātes hotels, kur bija kaut kā tā drusks šķībīgāk, bet šobrīd, nē, es saskāries pasaulē, kad, nu, kaut kas tāds, kur man būtu nē. Kad nokrakšķi tā, ka... Nē, par krakšiešanu gan, tas ir lausts un krēsli lūzoši un gults. Bet nu, izmēra ziņā nav bijis tā, ka būtu nērti, bet kvalitātes ziņa, protams, nu, protams, tas ir. Okay. Nav jau tikai tā aizlidošana un tā gulēšana, vēl ir tas viss, ko mēs darām pa vidu. Mākslu izstādē vai galerijā var baudīt tur kājās stāvot, operā. Aiz tevis sēžot kādam. Jā, tas ir grūtības, kādreiz ir tiešām un ja pēdējā rinda, veicā, nu vai nu rinda vai kaut kāds ir tiešām daudzas lietas. Es varu labu, kas man pēdējais iekrīt, ļoti labi ir pārdomāts, kas ir uzcelts, piemēram, Alūksnes kultūras centrs. Tur ir ļoti labi pārdomājuši, tur var man auguma cilvēks sēdēt un man auguma un konsistents cilvēks paiet garām. Tā kā. Bet nu, tas ir kā cilvēku rēķins, cik viņiem vajag plašs vai ērtais vai viņiem vajag vietas. Bet ir daudzas lietas, kur nu, transports sabiedriskais, nu, Londonas metro ir drusku jāsaliecās, kad tu brauc, jo, nu, tomēr tāds ir. Bet ir daudz, nu, kaītes, maziņas uz kuģiem, bet tev ar to ir jāstarēķinās, ka tu esi uz peldošas vienības. Tāpēc, jā, un, nu,
Indonēzijā arī braucot ar sabiedrisko transportu, trīs vietējie iedzīvotāji piecēlās, lai es viens apsēstos. Ja? Kaut kā tā. Man principā liekas, ka visveselīgāk ir pasažieru vilciens, tas, kas uz jūrma liet. Ar koka? Ar koka, vai nu, tagad ir mīkstie. Tad ir izmērs tāds, ka, nu, kā gribi. Bet vēl ir nu, visādas aktivitātes. Nu, zirgu izjādes, kajaki, izplietni lēkšana. Man divreiz bija piedāvājums, diezgan nopietnas. Tas ir augstākais bandžie, gumijas lekšanas atrakcija pasaulē. Tas ir pie Viktorijas ūdenskrituma uz Zambezi upes. 111 metri ir tikai brīvais kritiens. Jā. Un man bija 2001. Gadā, mums kā pasaules čempionāta dalībniekiem pavēlti to piedāvāja, jo tas lecēns maksā $140, tev nofilmē, tur vispār ir. Jāsmaksā ir pirms tam. Jā, bet viņi mums kā dalībniekiem, jā. Bet es atteicos, jo ir svara ierobežojums. Nu, es, protams, ka tas tā, bet es uzkāpu, tur ir 140, man bija 141. Es teicu, zinot, ka ar mani vienmēr kaut kas notiek ne tā, kā vajag, es teicu, paldies šoreiz, ne. Un nu, divi tikai vēl cilvēki uzdrošinājās to darīt. Jā. Un es pirmo reizi redzēju, ka cilvēks kaut ko pārvar, nu, kad adrenalins izdalās, ka viņš, protams, smaidīt, bet neviens neuznāca augšā ar smaidu. Tā kā viņi to izdarīja, bet tā kā ar apziņas sajūta. Un man bija iespēja 2003. Un tad, kad es atbraucu mājas, domāju, bet pasaules augstākas, nu, baidzē. Un man bija tieši pēc divu gadu tajā pašā vietā vēlreiz pasaules čempionāts, un atkal mums piedāvāja to izmantot, un es neaizgāju, jo es kaut kā man likās, jo pirms tam es vēl, man liekas, biju redzējis starptautiskajās ziņās, ka pārtrauktā gumija tieši tur vienai meitenei, un tur apakšā ir attiecīgos, protams, gadalaikos arī tie dzīvnieki dažādie tajā upē. Un, nu, tā kā ir šie stāsti. Lai paliek. Jā, nu, bet, piemēram, man bija iespēja 97. Gadā Las Vegasā, kad mēs bijām braukt ar garāko rollercoasteru pasaulē, kas arī bija 10 pasaules čempionāta finalistiem, atnācis viens, neviens vairāk nenāca, jo tur uzvelk 18 stāv mājas augšā un tad laiž lejā, un tā kā to veidoja BBC programmu, veidoja to World Strongest Man ierakstu BBC, un viņiem vajag jau vairākus tā kā dublus. Jā. Es jau to nezināju, un tad ir pirmo reizi. Bet salīdzinot man, tad es nezinu, kā jutās operators, jo viņš ar vienkāršām striķiem tika piesiets pirmajā krēslā vienkārši atmuguris, jo viņam bija mani jāfilmē, un viņš nāk lejā. Tā kā, un tad man pierunāja uz vēl vienu traku lietu, bet par laimi mums sākās šovs, un jo tas bija New York tajā kazino, kur ir 32. Stāvā šis amerikāņu kalniņu, kur viņi izbrauc ārā no 32. Stāvā un apmet tev apmāt uz galvu. Es jau biju ļoti tuvu tam brīdim, bet par laimi mums bija jāiet uz šovu, pēc tam es paskatījos, kas tur notiek. Nu, tā. Tā kā daudz šīs lietas ir tādas, kur vienmēr es pārdomāju, jo līdzīgi bija 96. Gada Atlantas olimpiskās spēlēs, ka beigusies spēlēs, mēs gājām, nu, tur bija arī tas atrakcija parks, un tur tāda tā kā katapulta šautē augšā. Aha. Nu, un mēs, nu, tagad nostortēts, nu, aiziet, izmēģināsim. Un mēs, tuvojoties šai atrakcijai, redzam, ka krauja līdzīgi tādas lielas konsistences, liela izmēra cilvēku. Amerikas un Amerikas kalniņiem, ja tur viss ir aprēķināts uz... Jā, bet viņš nebija kaut kā riktīgi iesēdināts, un tad tu redzi, ka filmās ar visu šo fiksatoru viņi tā liek tās ātrās palīdzības mašīnā. Mēs neizmantojām šo iespēju. Tad jebkurā gadījumā tomēr ir... Jārēķinās lielam cilvēkam vienmēr ar kaut kādu niansi ir. Tu pieminēji to, ka viens ir lieli cilvēki, kuriem tā veselība nav tik laba, tāpēc, ka viņi ir lieli slimības dēļ, vai tiešām tas ir liekais svars vielmaiņas dēļ, bet ja mazāk fiziski trenēts cilvēks, tad, piemēram, arī kalnu pārgājieni, tā taču ir totāls lodze uz kājām, uz sirdi. Nu, tev ir jānes divreiz vairāk nekā man. Es šogad to pirmo reizi mūžā izmēģināju, tajā pašā Gruzijā, Svanetijā.
kā es smējos, nokāpu no krāsnes un aizgāju izdomāju kāpt kalnos. Jā, bet ir jātic, un es priecīgs, laikam, nu, tas mans fiziskais rūdījums, kas ir bijis gadu gadiem ieguldīts, ir deva to rezultātu, bet īstenībā tas ir liels izaicinājums. Un daudz tu jūti, nu, protams, tas, tā ir protams, jo konkrēts lodzes plaušai sirdī. Absolūti, un ja tu ātrāk eji, un kā tu kāp, un ja tu sasteidz un pašā sākumā, un tad tā ticība kā tev pienāk, un tā kā, bet es ļoti pateicīgs. Šī pasākuma organizatoriem, kurš arī bija šīs grupas vadītājs, Ulds, tad viņš ļoti spēja salāgot šīs slodzes, jo viņam grupā bija 10. Klases skolnieks un 73 gadus vecs jauneklis. Okay. Tā kā bija ļoti patīkami, un tas ir par iemesu, kāpēc es nosaucu vienu no nākamajiem tādiem lielajiem ceļojumiem. Tā ir Ukraina, tā ir Karpati, kur mēs varbūt varētu doties. Un, jo tas kalnu, nu, es droši vien varbūt arī es biju kalnos, tas kāds tāds tomēr ir interesants lietas, bet par ko aizdomāties. Bet tā fiziskā sagatavotība svarīga, es atceros vēl vienu piedzīvojumu savā dzīvē, divus. Ūdens atrakcijas Indonēzijā, Džakartā un tās pašās Havaju salās, kad tu izlido ārā. Nu, nu un pēc, gan pēc Arhimēda, gan pēc inerces, tu lido tālu. Tālu lidoju tālu un iekrītu, ja tu tam neesi gatavs, tas ir drusciņu izaicinājums, un Indonēzijas gan arī izlidoju vispār bārā, jo tā inerce ir tik liela, kad es nu, kaut kādu metru biju virs tās trubas, un tur nekāda aizsargas sieta nav. Mm-hmm. Tā kā, nu, šādas lietas, es saku, tas ir jāpadomā un vienmēr jāizdomājās, jo tev, piemēram, bērniem gribas, nu, ko tu tēt nevari. Jā, nu, kaut ko es visu varu, vai ne? Jā. A kāda ir tā līdzcilvēku attieksme vispār atkal? Nu, kāds var uzskatīt, nu, kur tāds liels te aizņem man lieku vietu, vai pasarā gadījums ir, nu, attiecīgi, es domāju, gadiem mainās kaut kā vai nu, valstīs? Valstīs. Tas ir kā cilvēki, ja viņi to redz, nu skaidrs, ka es to pašu Indonēziju, kur nu skrēju no otrā stāva veikalu skatīties un fotografēties ar mani un Džakartā pie līdzīgā neatkarības pieminekļa, kā mums ir brīvības piemineklis arī viņiem, kur ģimenes ir atbraukušas, nu fotografēties, viņi pārtrauc fotografēties ar piemineklu un nāc ar mani fotografēties, bet nu tas ir tā, bet ir jā, nu dažādas, bet tas jau ir no cilvēka kāda ir noskaņojama, bet nu es neesmu tāds, es saku tāds naidīgs sajūtas, man reti, kur ir bijušas pasaulē, neesmu tā sajūties, bet nu viss jau mainās notkarībā, jau protams arī kurā rajonā tu iestaigā un ko tu tur meklē, tev saka, ka tur nevajag doties, tad varbūt arī nevajag to izmantot līdzīgi, kā mums bija, piemēram, tas pašs Bahāmas, kur mēs bijām, kur atbrauca SVH kolēģi. Kaspars Upacirs, Fēdenfeld kungs un arī pats Zigmārs Liepiņš, un tad mēs izdomājam, ka mēs aizbrauksim tur uz mūzikas veikalu nopirkt vietējos ierakstus. Mēs gājām gājām kājām ar kājām, un tad mēs sapratām, ka laikam ir jāņem taksometrs un jāmēģina izbraukt no šī rajona ārā. Pat neskatoties uz to, ka tavs augums un Zigmārs ar galīgi nav maz augums, bet nu, nē, tas es saku ir tā, nu, kur, nu, tomēr, nu, kaut kā to salāgot tās drošības sajūtas vajag, tāpat tās, kā mēs bijām San Francisco, kas arī ir interesants stāsts, jo tur ir arī šobrīd, man liekas, informācija parāda, kur jūs vairāk bezpajumtnieki, jo viņi no visas apkārtas bija savākuši. Agrāk viņiem bija sociālās garantijas, ka viņiem piešķir dzīvoklis. Un tad, kad viņas ir beidzies, un viņi jau visi palika, viņi jau nebrauks atpakaļ uz tajām apkārtējām iedzīvotājām vietām. Un tad, nu, tas ir pašā centrā, un man sieva bija stāvoklī, nu, neskatoties to, ka mēs bijām 6 cilvēki. Neomolīgi. Un San Francisco. Nu, jā. Paldies, Raimond, par absolūti interesanto jauko sarunu. Mīļie draugi, mūsu viesis bija Raimonds Bergmanis. Mēs runājām par ceļošanu un viņas izaicinājumiem cilvēkiem ar lielu augu. Satiekamies pasaulē. Jā. Paldies tev. Nākošajā sērijā pie mums plāno ciemoties dziedātājs un ceļotājs ar plašu un paplašinātu pieredzi. Lai jums rācinājas. Saruna būs par šamaniskiem ceļojumiem un ajavaskas piedzīvojumiem. Sūtiet savus jautājumus uz travel@stagings.com. Meklēsim atbildes kopā. Ikonisku ceļojumu idejas un plāni. Šoreiz bucket list. Lieliski noliktas karotes saraksts. Par visu to, ko mēs varētu izdarīt, veselīgu un labu. Par 3 skaistākajiem un labākajiem baseiniem brīvā dabā visā pasaulē.
publiskiem baseiniem. Sidnejas Bondi Bath, kas ir Bondi Beach, ir Sidnejas vispopulārākā pludmale, un tas Bondi Bath ir baseins, kurš atrodas pašas jūras malā un ar to pašu jūras ūdeni un viļņi dažreiz, kad ir lielāki viļņi, šļaktās iekšā baseinā. Fantastiska bilde, fantastiska pieredze. Madeirā, Porto Moniz pludmale. Mazs būt mazāk pludmale, bet Madeiras salas, ja šeit ir galvaspilsēta, tad šeit kreisajā augšējā stūrītī ir ar salsūdeņi, ar dabiskiem vulkāniskiem iežiem, tāds laukums, kur ūdens nāk iekšā no okeāna un attiecīgi arī šļakstās virsū. Tie tā kā nav tā kā baseins, bet tāda tā kā dabiska ūdens tilpne, kas ir kļuvusi par peldēšanai ļoti labu vietu. Un Kopenhāgenas centra upē ir Harbour Bath. Vienkārši iedomājieties Daugava. Daugavā ir iegremdēts peldbaseins ar malām un sietiem, lai tur attiecīgi to higienu noturētu nedaudz labāk. Un pa to pašu ūdeni jūs varat peldēt. Neliela straume, pa straumē vieglāk, pret straumi nedaudz grūtāk. Fantastisks risinājums veselīgai videi pilsētas centrā. Iedomīgi padomi. Rezervējot naktsmītnes, pievērsiet uzmanību tam, kas ir rakstīts par to, kāda tipa gulta ir jūsu istabās. Ir gultas izmēri queen, bet 60 colus standarts, 152 cm platumā, king ir 76 colus, tas ir 193 cm platumā. Standarta gultas garums parasti ir 80 colus, kas ir 203 cm. Pievērsiet uzmanību, ja tas jums ir svarīgi, pēc svara un pēc vēlmes plati izgulēties. Ceļojam iedvesmas avoti. My name is Red. Orhans Pamuks ir pēdējā 20-30 gadu Turcijas izcilākais rakstnieks, un šis ir viņa visvēsturiskākais romāns, un varbūt tās no visiem viņa romāniem arī tāds visraitākais un varbūt tās visvieglākajā valodā rakstītais. Katrā ziņā par mākslu, par reliģiju, par seksu un varu, par Stambulu, ko mēs pieminējām šajā raidījumā. Orhans Pamuks, My name is Red. Kultūrāli piedzīvojuma rekomendācijas. Stambulas biennāle līdz 10. novembrim. Cita māksla, bez reliģiska kanona, bet tikpat ticīga savā izredzētībā, kā jau laikmatīgā māksla. Stambulas biennāle līdz novembrim. Visu labu, smaidīgi un skanīgi. Jauns LV studijā bija Aldis Kušķis 9. sērijā Ceļojuma Kušķis sadarbībā ar National Geographic Journeys kopā ar ceļojuma aģentūru Staging Travel Design. Paldies Andrei par producēšanu, paldies Tomam par ierakstu, paldies Artūram par mūziku. Tiekamies plašajā pasaulē. Ceļojumos! Ceļojuma Kušķis.